We just had our table practice, me, Sandris, and Raimonds Antonovics. Exactly. Yeah, Raimonds just went away. Just us three, tomorrow's competition here in Latvia, so we're not competing, so we spend the time working on. I wanted someone really strong, with a really strong inside puller, that is Sandris. I don't think Sandris was at his best shape today, for today, sure. Today wasn't as strong as I could be, but you know, a little bit tired after a competition from 2 weeks ago, so I did my best today, but Raimonds is really strong now and in a really good shape, so he's gonna give hell to Frode for sure, and wish him luck. You wish me luck? Wish you love and luck. Yeah, so enjoy. Questo è uscito l'Europa. Kam tā tagad trenējās? Es jau saprotu, varbūt, man būs jāvaldāt. Tev taču nebūs jāvaldāt. Man nebūs? Nē, viņam. Paļemēju? Viņš esmu baigies kreisēs gatavs. Nē, es par kreisā, man tieši kreisā jāies, jau tad ir jāizies kaut kas. Bet ej tu iekšā, es mēģināšu savākt un es mēģināšu kaut ko, ja? Rabā. Kas tagad rabā? Kreisais stipri. Viņam kreisais stipri. Kreisais stipri. Es neticu, ka Frode varēs man apcerēt tur šeit minūtes. Es neticu. Šeit var paņemt Raimbiedu braco katru pēc šitā. Nu, tur ir tā presija. Ielaukaties centrā un tad varbūt vai Raimonds un prizinieki ir. Bet ielaukaties centrā. Mēs jāsam teikt centrā, ja? Jā, jā.
tu esi stiprs. Labi, es tev darīšu nē. Šito neliec. Nē, es viņu tev valdu dalīju. Jā, dirstu. Kā mums liek visai? Kaut kā te augstu, tur kaut kā. Tur uzrīdies. Tur ierotējis. Tur nav nekāda izrotēšana. Jā, kā savādāk. Tad no tā darīt mums tā. Tur būs. Nekad Raim nemaz nemēģina, turies pie tā, kas strādā. Šitā. Liekas stiprinākās, jā? Sandris un sāk. Nekustamies. Nekustamies. Otrs. Nekustamies. Es sāku izpētēt. Thank you.
grūdienas bija. Viņš grūdi viņu šo. Tas neskaities, tas nebija apzināties. Nu, tur viņš nogurs, viņš nogurs. Varbūt arī ne. Vai ne? Tā es nelieku. Labi. Es jau tu biju uzpiec. Nebija. Nebija? Nebija. Redi, es tā kā lietuši. Viss? Jā, pēc nesaipēm nedaudz. Es visu mēs kuram tā plauts jaudīgā. Vēl sēdēm tu vispār esi mīksts. Tu šī jau izdīvi tajā svētē man. Kad ir tikai nobirdzīties, bet... Tu vispār neesi iesvītis. Es te teku biju. Rītīgi slapš te ir, jā, vai grūti tā kā noslīdējis lejas pirmā forša dabai, un tad vajag ieslīdējis lejas. Šito te uztais, tu esi plecku apsuļā, nu. O, reku, tu tagad māc kā es. Viss, jājāk neko te nevajag. Redzēji, ar rotas rokā. Tam es tik nelaidīšu plecku. Tu tu varēs nelaidīt, kad ar rotas rokā. Nu, tā jau ielēja. Nu, pašu lūgst vaļā. Tā jādomā.